Tikko es jums stāstīju, ka digitālas iekārtas ir izveidotas no loģiskajiem elementiem, bet no kā tad sastāv šie te loģiskie elementi? Tie sastāv no tranzistoriem. Katrs tranzistors ir tāds kā slēdzis, un ja mēs viņus sakombinējam kopā, tad mēs varam tiem izveidot šādus te loģiskos un vēl citus elementus. Bet kā tad darbojās pats tranzistors? Viena analoģija varētu būt ar upi, kurā ir iebūvētas slūžas. Mēs redzam, ka ir spainītis, un ja mēs spainītī ielējam ūdeni, tad slūžas paceļās, un upē var tecēt ūdens. Savukārt, ja ūdeni no šīs spainīša izlej ārā, tad pēc svīras dēļ slūžas nolaižās, un upē ūdens vairs nevar plūst. Līdzīgi arī ir ar tranzistoru, tātad viņiem ir šī te vārti, saukti par gate, bieži vien, ar kuru palīdzību mēs varam to atvērt vai aizvērt. Nu lūk, tad šajā te attēlā mēs skatīsimies, kā ir uzbūvēts tranzistors. Tranzistoram galvenā lieta ir šīs te apgabals, tātad gate, šis te aktīvais apgabals, kurš ir tāda tā kā tā upe, kas plūst no source uz drain, kur viņi varētu vai nu plūst, vai varētu neplūst. Ja mēs starp substrate un starp gate pieliekam potenciālu, tātad, ja mēs pievedam strāvu, tad šis te elements tā kā uzkrāj lādiņu, viņš ir līdzīgi kā kondensators. Un ja šeit ir lādiņš uzkrāts, tad izveidojās elektriskais lauks, kuram pateicoties strāva var plūst no source uz drain. Un tranzistors ir atvērts. Savukārt, ja šo te lādiņu mēs noņemam nost, piemēram, noīsinot source, es atvainojos gate un substrate, P-substrate, tad šis te tranzistors aizvarās, tātad šis te lauks pazūd, un šeit vairs nekādas tēlu plūst nevar. Tranzistori ir sastāvdaļa no čipiem. Tātad uz čipiem ir daudz dažādu tranzistoru, kas ir savienot savā starpā. Un čips parasti taisa uz silīcija kristāla plāksnītēm. Tātad šis te substrates patiesībā ir daļa no viena milzīga čipa šeit, un šis te tranzistors uz tā ir uzbūvēts. Tranzistoriem ir divi veidi, ir NMOS un ir PMOS veids. Tātad atkal mēs redzam, kur šī te substrate viņi ir uzbūvēti. PMOS tranzistori ir uzbūvēti nedaudz savādāk. Tātad viņiem ir vēl speciāls NVL apakšā iebūvēts, bet iemesls, kāpēc mums ir divi šāda tipa tranzistori, ir, lai mēs varētu realizēt tā saukto CMOS elektroniku. C ir complementary. Tātad šie te tranzistori ir savstarpēji komplementāri tādā ziņā, ka mēs varam viņus pieslēgt vainu pret barošanu, parasti plus spriegums, vai arī pret zemi, parasti pret mīnus. Un viņi spēja labāk funkcionēt, tad, ja viņam pie gate ir jāpievieno pozitīvs strāvas avots šajā gadījumā, lai atvērtu to tranzistoru, vai arī negatīvs strāvas avots šajā gadījumā, lai atvērtu to tranzistoru. Starp citu, tos, ko mēs šeit redzam, ir invertors uzbūvēts no diviem tranzistoriem. Bet kā tad pats tranzistors ir uzbūvēts uz čipa? Nu, tas ir diezgan sarežģīts un arī pat dārgs process. Līdzīgi uz to var skatīties, kā attīstot fotogrāfijas, vismaz senākos laikos, kā to darīja pirms digitālās ēras, ka tika izveidots negatīvs, un tad tam tika spīdināt caur gaisma, un tad uz fotopapīra izveidojas attēls. Tad šeit katrs no šiem te soļiem ir viens šāds te process, vai pat vairāk šādi te procesi, kā rezultātā mēs varam uzbūvēt tranzistoru un līdz ar to visu pašu čipu. Tātad šeit apakšā mums pirmajā solī ir tā sauktās P-substrate, tātad pamats šim te visam čipam silīcija kristāls. Un vispirms tam virsū tiek izveidots oksīdes lānītes, pēc tam tajā tiek izgodināts caurums priekš vienu no tranzistoriem. Caur šo caurumu ar difūzijas procesu tiek izveidots tā saukties NVL apgabals. Tālāk jau mēs izkodinām caurumu priekš arī otru tranzistoru, kurš darbosies uz P-substrate, tātad te mums būs N-tipu un P-tipu tranzistori. Tālāk jau mēs uzliekam vēl nedaudz oksīdu
lai mēs varētu izveidot tā saukto gate. Uzklājam polisilīciju. Polisilīcijas būs nepieciešams, lai gate mums strādātu. Izgriežam viņā noņemam lieko polisilīciju nost, atstājam tikai tur, kur ir gate apgabala šeit un šeit tranzistoram. Pēc tam jau izveidojam šos te N un P tipa apgabalus, kuru mums kalpos kā source un kā drain tranzistoriem, ja mums gate ir šeit pa vidu un bulk vai substrate ir apakšā. Tad mēs uzliekam nitrīdu slāni, izgriežam viņā caurumiņus, lai mēs varētu izveidot kontaktus pie šiem te. Un jau šeit ieliekam metālu un atkal noņemam lieko metālu nost, lai mums tagad izveidojās jau tranzistori, kuram klāt ir ar metālu kontaktu, gan pie gate, gan arī pie source, gan arī pie drain. Un tādā veidā tranzistors mums ir gatavs.